verlak is veel zoon. Grote verlak is veel zoon. Absoluut goed, dus het is laat wees republikein. Absoluut goed, dus het is laat wees republikein. Nepatīk būt nepilsonē. Nu, es nezinu, ko vēl. Es strādāju Latvijā un gribu strādāt tālāk šeit. Tāpēc es pilsoni. Es varēšu dzīvot Latvijā kā pilntiesīgs iedzīvotājs. Izlēmu pirms pusgada un sanāca tikai tagad. Man visi radi pilsoni. Es vienīgais Baltkrievs un nepilsons. Nodzīvoju Latvijā 65 gadu. Es priecīgs. Dzīvi uzlabusies tāpēc, ka es esmu tagad pilsonis. Galvena motivācija. Tāpēc, ka es esmu dzīves Latvijā. Manuprāt, būs labāk. Apliecinu, ka man arī dzīva. Apliecinu, ka man arī dzīva. Nekad nebūs vērsta pret Latviju. Nekad nebūs vērsta pret Latviju. Tā neatkarību un demokrātisku valsti. Tā neatkarību un demokrātisku valsti.